Kūmas. Deju Daugavpils novada kultūras centra vidējā spaudzes deju kolektīvs Līksme. Tavs ar moti savu varētu spirti Malkurs kaldādami, tavs par dālo roeļu! Taigas Lutbožas horeogrāfija, tautas mūzika Amandas Jatnīcas apdarē, dejo Pilskalnes pagasta vidējās paudzes deju kolektīvs.
Mūžam citas nemīlēšu. Arta Puriņa horeogrāfija, tautas mūzika grupas folkvakars apdarē. Gata Valtera aranžējums. Dejo Daugavpils Latviešu kultūras centra vidējās paaudzes deju kolektīvs Saime. Minūtes.